supervaroni internetā! Hei, te super Anna! Un super Toms! Mēs esam supervaroni, kas vienmēr jūtas droši un gribam, lai tev ir tāpat! Tāpēc tev jāapgūst dažas superspējas, kas palīdzēs neiekulties ķezā! Lūk! Kā internets var palīdzēt? Tas ir vienkārši kā pantiņš! Atceries, internets grib būt tavs draugs! Kopā ar viņu tev zinības augs! Kurš uzvar sportā vai kā uzcep pīcu? Super, ka uzzināt var to visu! Iemācies to un aiziet!